Es īsi ieskicēju, kāds ir mums šīs dienas plāns. Mums tātad tā saruna veidosies divās daļās. Viena būs pamatā par Rīgas mājokļu aktualitātēm. Mūsu analītiķi ir izpētījuši datus par 2024. gadu. Ir arī daži dati par šī gada pirmo ceturksni jau apkopoti. Un otrā sarunas daļa būs par Lanīdas Viļņas apciemojumu šīs nedēļas sākumā, tā kā pavisam svaigas emocijas un svaigi dati. Nu, vienmēr sakot, droši vien jāsāk ir ar mūsu pašu tirgu, lai mēs pēc tam varētu salīdzināt mūsu mājas nekustamo īpašumu situāciju ar mūsu kaimiņu. Un, jā, kas tad mums ir? Mums, protams, jāsaprot, kāds ir mūsu esošais makroekonomikas situācija, kāda valstī ir, lai varētu saprast, kāpēc mēs esam varbūt tur, kur esam. Sākot, nu, pamatā, protams, mūsu bizness ir ļoti saistīts ar darba ņēmēju aktivitāti un darbinieku atalgojumiem, un šeit mūsu analītiķi ir izvilkuši tādus datus, kas saistībā ir ar minimālo algu, ar vidējām algām. Minimāla alga tā tiek lēsta līdz 700 eiro mēnesī, bet nu jau, teiksim, no šī gada tā būs augstāka, jo, kā mēs zinām, minimālā alga no šī gada ir augstāka par 700 eiro mēnesī. Un te mēs tabulā varam smuki izsekot līdzi, kā tā minimālā alga, respektīvi minimālās algas saņēmēju skaits ir sarucis laika gaitā no 22. gada. Tātad tas tumši pelēkais laukumiņš ir attiecināms uz tām algām, kas ir līdz 700 eiro mēnesī. Bruto algas, ja, tas droši vien arī svarīgi piemetināt. Un gaiši pelēkais stabiņš ir attiecināms uz vidējām algām, kas ir starp 700 un 1500 eiro mēnesī. Tur mēs arī redzam, ka ir tāda, nu, it kā diezgan vienlīdzīgs tas skaits, un te jāņem vērā, ka tie, kas savulaik ir saņēmuši algas līdz 700, tie pāriet tai nākamajā kategorijā, savukārt tie, kas ir bijuši tai vidējā, tie laika gaitā lēnām pārorientējās un pārvirzās uz tiem, kas saņem vairāk kā 1500 eiro mēnesī. Nu jā, vienmēr cikot redzam, ka pēdējo 1-3 gadu laikā šo te algu saņēmēji, kas virs 1500 saņem, ir vairāk. Tam, protams, ir vairāki iemesli, kā mēs zinām, ir inflācija bijusi, un tamdēļ darba ņēmēji ir prasījuši algu paaugstinājumus. Un tas noteikti atstāja iespēju arī uz mūsu nozari, jo mēs redzam, ka maksāt spēja mūsu iedzīvotājiem ir tikai augusi. Ejam tālāk. Nu, šī ir tabula, kas mūsu analītiķus dara uzmanīgus, kā un kāpēc. Kā jūs redzat, tā iedzīvotāja daļa, kas ir gados vecāki, tā Latvijā palielinās. Un savukārt mums salīdzinoši maza ir tā iedzīvotāja daļa, kas ir šobrīd līdz 25 gadu vecumam. Mums jātur prātā, ka tā vecuma kategorija, kas attiecas uz mūsu biznesu, ir pārsvarā starp 25 un 45 gadiem. Tie ir visaktīvākie tirgu, jo viņiem rodās ģimenes, dzimst bērni, bērni izaug, bērni aiziet savās dzīvēs, un viņiem atkal nepieciešams mazāks mājoklis. Īres tirgu savukārt vairāk sāktivizē iedzīvotājs starp 25, 30 un 35 gadiem. Un no šīs tabulas mēs varam šobrīd izsecināt, ka šī brīža tirgū tā aktīvākā daļa ir 37% no visiem iedzīvotājiem. Savukārt nākotnē, ar ko mums nāksies saskarties pēc 10-15 gadiem, tie vairs ir tikai 30%. Ja, tā kā jārēķinās, ka laika gaitā 1/5 mazāk būs šo te vietējo iedzīvotāju, kas meklēs īpašumus. Tā ir tā bēdīgā ziņa. Ejam tālāk. Par
mājsaimniecībām un kā viņas migrē tepat Latvijas ietveros. Te ir tāds pārskats, kur mēs redzam, kur cilvēki, tas pēc deklarētajām dzīvesvietām jāpiemina, kur viņi ir novirzījušies, kā ir tā mūsu iekšējā migrācija. Te mēs redzam, ka Rīgai ir iedzīvotāju pieaugums 10% apmērā. Nu, vislielāko izrāvienu ir piedzīvojis Saukrastu novads, bet rēķinam, ka šie ir procenti. Tātad Saukrastu novadā mums bija gadus 10 atpakaļ. Būtiski arī, jā, mēs skatījāmies tos datus salīdzinot 24. gadu pret 14. gadu, ka Saukrastu, piemēram, iedzīvotāju skaits 14. gadā bija 2800. No 24. gadā tas ir krietni audzis un ir 4800. Jā, tāpat mēs zinām, ka Ādažu novadā ir pietiekama ar iedzīvotāju. Jauns iedzīvotāju skaits nācis klāts Mārupē, tāpat Ropažu. Nu, jā, cikot, te mēs redzam, ka tās pierīgas novadi, tie, kas ir ieguvuši iedzīvotājus, savukārt te uz to beigu daļu, kur ir mīnusi, varam redzēt, no kuriem novadiem iedzīvotāji ir izceļojuši. Ja, un tas te arī atbild droši vien, kāpēc ārpus Rīgas un pierīgas mazāk attīstās būvniecība, jo vienkārši paši iedzīvotāji migrē tuvāk Rīgai. Tālāk jau mums labi zināmā situācija ir Eiriboru un kredītu izsniegšanām. Šeit labi varam redzēt, ka tajā brīdī, kad Eiribors ir bijis pašā zenītā, pie 4%, tad jaunu kredītu izsniegšana ir bijusi stipri mazāka. Un tajā brīdī, 24. gada vidū, kad ir pirmās pazīmes, kad šis Eiribors sāk sarukt, tad iedzīvotāji sāk aktīvāk kreditēties un ņemt jaunus kredītus. Savukārt šī tabula ir sasaistīta kopā ar esošajiem kredītiem. Nu, tātad tas kredīta apjoms, kas mums ir, viņš lēnītēm pieaug, kā redzam pēc dzeltenajiem stabiņiem. Mājokļu kredīts tātad ir tā lielākā daļa, tā pelēkā daļa attiecinām ir uz patēriņu kredītu, kas ar savā ziņā var tikt attiecināms uz mūsu nozari, jo nereti iedzīvotājiem, ja viņiem nevajag lielo kredītu, respektīvi līdz 20,000 eiro, tad viņi ņem mazo mājokļu kredītu. Un laikam tā svarīgākā līkne ir tā melnā, kas ir attiecinām uz mājsaimniecību noguldījumiem. Kā redzam, nu, ja mēs tā paskatāmies ar tādu 4 gadu ietverā, mājsaimniecībās noguldījumi ar vien pieaug un pieaug. Un mūsu analītiķiem, skatoties uz šo līkni, nu, varētu teikt, ir tādas 3 izsaukuma zīmes, kam vajadzētu mūsu valstī stipri pievērst uzmanību. Tas vienkārši ir signāls, ka iedzīvotāji uzkrāj, kas nav īsti lāga ekonomikai, jo tā nauda, viņa stāv, viņa netiek likta lietā, viņa neaprit. Tātad mūsu iedzīvotāji ir bailēs par nākotni, acīm redzot, viņi drošāk jūtas, ka viņiem šis te finansējums ir par rokai uzreiz pieejams, nevis viņi ieguldais pašos mājokļos vai kur citur. Un tā ir tā savā ziņā bēdīgā lieta, kas šeit Latvijā ir. Un es būtu priecīga, ja jūs uzrakstītu komentāros vai vēlāk varam apspriest, kā jums šķiet, kas tas ir par fenomenu, kāpēc Latvijā ir šāda tāda iedzīvotāju baža, vai tā ir kaut kāda iepriekšējā pieredze, vai tas ir mēdījos kultais tādu baiļu sindroms, ko mēs varbūt izjūtam. Kā to būtu interesanti pārunāt ar pārējiem kolēģiem. Par būvniecības izmaksām runājot, skaidrs, jā, ka pēdējo 3 gadu laikā tās izmaksas ir stipri pieaugušas. Te mēs labi redzam, ka augšējā grafikā pelēkais stabiņš ir saistāms ar strādnieku darba izmaksām, kas ir pakāpeniski šo 3 gadu laikā pieaudzis.
Savukārt būvmateriāla izmaksas ir straujāk kāpušas tajā brīdī, kad ir sācies Krievijas iebrukums Ukrainā. Tā kā te var ļoti labi pēc dzeltenajiem stabiņiem redzēt, cik tas izmaksu kāpums strauji ir attīstījies pēdējo 3 gadu laikā. Un apakšējā tabulā ir redzama izmaksu indeks jaunu ēku būvniecībā par atskaites punktu ņemot 21. gadu. Un šeit ļoti skaisti varam redzēt, ka Latvija vēl ir tā daudz maz, Lietuvā ir vēl stingri lielākas izmaksas jaunām ēkām, un Igauņi ir starp mums, starp Lietuvu un Latviju. Nu, tā kā jā, Latvijas būvniecības šis izmaksu indeks ir ļoti tuvu šī brīža Eiropas Savienības vidējam izmaksu indeksam. Kas vēl? Nu, tā nākamā sāpe, kas Latvijai ir, kur mēs sevi salīdzinām ar Lietuvu un Igauniju, ir jaunie projekti pēc skaita. Ja atskaites punktu ņemot 11. gadu, tad redzam, ka plus mīnus mums tomēr tie skaiti ir bijuši līdzīgi. Tad pēdējo gadu laikā Latvijai pieaugums ir bijis vien knapi 70%, tikmēr Lietuva un Igaunija ir trīskāršojusi savu jauno projektu skaitu. Nu, to mēs arī redzējām Viļņā, ka tur pabraucot tālāk no centra ir sajūta, ka patiešām tur ir būvlaukums šobrīd, tur būvē riņķi apkārt, un Latvijā kaut kā tā būvniecība izpaliek, un acīm redzot, tas ir viens no iemesliem ir tās gan būvniecības saskaņošanas process, gan arī izmaksas. Respektīvi, tā gala patērētājs nav gatavs pirkt par tādām izmaksām kā Lietuvā, Igaunijā. Kas vēl? Mājokļu tirgus indikātori un tendences. Šeit mums ir atskaites punkts par cenu attiecību pret ienākumiem un iekšzemes koproduktu. Atskaites punktu atkal skatoties 15. gadu, kā tādu nulles punktu, tad mēs redzam labi, ka šobrīd tā mājokļu pieejamība ir diezgan laba. Un ņemot vērā, ka mums ir pēc 22. gada tomēr mazliet pakritusi tā līkne, tad šis būtu signāls mūsu pircējiem, ka diez vai cenas gāzīsies lejā, ka šis ir gana labs brīdis, lai iegādātos nekustamo īpašumu. Jā, un šeit mums ir tāds iekšējais, kā varētu nosaukt, indikators, kur mēs pētām, vai ir pircēju tirgus vai pārdevēju tirgus. Ja, teiksim, pēc Covida viens brīdis bija izteikts pārdevēju tirgus, tad redzam, ka pēc 22. gada, jau otrajā pusē, tas lēnām pārsviežas uz pircēju tirgu. Bet tā labā ziņa ir, ka no šī gada pirmā ceturkšņa var just, ka šī tirgus situācija sāk mainīties. Un lēnītēm tā tendence jau sāk stabilizēties un nav vairs tik ļoti izteikts pircēju tirgus. Lēnītēm tas, kā diagramma rāda, pārvirzās arī uz pārdevēju pusi, kas atkal ir laba ziņa, jo priekš pircējiem, ka šis ir brīdis, kad jāsāk pirkt. Par vēl vienu ciparu, ko es gribēju jums vērst uzmanību saistībā ar vidējo darījumu summu. Pēc mūsu izpētes tā ir 32,000 eiro par nekustamo īpašumu, kas liekas katastrofāli zema. Protams, te ir jāņem vērā, ka tie ir dati par visu Latviju, par visiem īpašumiem, gan privātu mājām, gan dzīvokļiem. Šeit nav iekļautas zemes. Bet vienalga, 32,000 tā ir tā mediāna, ko mūsu analītiķi ir sarēķinājuši. Ja, tā kā sanāk, ka vidējais, tāda vidējā temperatūra ir tie 32,000 eiro.
Tā, kas mums tālāk vēl kas ir no tendencēm atzīmējamas, tā ir lieta saistīta ar to, ka ģimenes kļūst par viena cilvēka maisaimniecībām. Un praktiski visos vecuma posmos augšējā diagrammā tur jūs redzat, ka šis skaitlis salīdzinoši ar laiku no 2010. gada ir tikai paaugstinājies. Vai tās būtu personas līdz 30 gadu vecumam, vai posmā starp 30 un 50, vai arī vēlākos gados. Tā kā tas arī ir jāņem vērā. Savā ziņā, jā, tas no vienas puses ir žēl, jo viena cilvēka mājsaimniecība nevar atļauties tik lielus mājokļus, kā varbūt ģimene. Un lielākoties, jā, tā tendence ir uz 1 līdz 2 istabu dzīvokļu meklējumiem. Vienlaikus ir paradoks, ka Latvijā joprojām ir viens no visaugstākajiem rādījumiem saistībā ar pārpildītu mājokļu apdzīvošanu. Ja, teiksim, 2010. gadā šis rādījums bija 55% no visiem Latvijas iedzīvotājiem dzīvoja pārapdzīvotos mājokļos, tad 22. gadā tie ir nepilni 41%, kas vienalga ir liels skaitlis. Jo, teiksim, salīdzinoši ar Lietuvu, Igauniju un vidējo Eiropas Savienības rādītāju, tas ir galvas tiesu augstāks nekā citur. Par apdzīvotiem un neapdzīvotiem mājokļiem šeit var redzēt kopējos datus par visu Latviju. Neapdzīvot mājokļi it kā paliek mazliet vairāk, ja tā kopējā kontekstā skatās, bet te ir interesanti pavērot pa novadiem, teiksim, Rīgā. Plus mīnus tie cipari diezgan stabili, pie Rīgā tas pats. Kritums ir vairāk Vidzemē, Kurzemē, Zemgalē, tātad reģionos. Tas atkal rāda to, ka šie iedzīvotāji migrē un viņi nāk pārvietojās uz Rīgu un pie Rīgu. Vienlaikus labā vēsts ir saistībā ar mājokļu izmaksu daļu, kas saistībā ar mājokļu uzturēšanu. Tur Latvijai ļoti laba pozīcija. Teiksim, Vācijā vidēji tie 25%, ko iedzīvotāji ir spiesti maksāt no savām algām, tad Latvijā tie ir 17,8% uz 2023. gadu. Tā kā no šāda viedokļa Latvijā ir situācija krietni labāka nekā vidēji Eiropā vai, piemēram, tai pašai Vācijā. Vēl mēs apskatījām, kāda ir iedzīvotāju iespēja saņemt finansējumu no valsts saistībā ar mājokļu uzlabošanu. Latvija tad īpaši labi neizskatās. Lietuvai tas rādītājs ir, nav tāds pats, bet tuvu tam. Labāk no Baltijas valstīm veicas Igaunijai. Ja Latvija no iekšzemes koprodukta investē atbalstam mājokļu īpašniekiem, tad tas ir 0,03%, kā var redzēt grafikā, kas izcelts, un savukārt Igaunijā tas cipars ir 0,17%. Tā kā 6 reizes lielāks ieguldījums. Nīderlanda šeit stipri izceļas, kā viņi daudz vairāk investē mājokļu attīstībā. Tā, par ieguldījumiem procentuāli no iekšzemes koprodukta kopā Baltijas valstīs un Eiropas Savienībā vidē varam redzēt, ka Latvijā šobrīd tie ir tikai 3% no visa iekšzemes koprodukta. Te var redzēt, ka 7., 6., 7., 8. gads bija tāds vislielākais pīķis mums, bet šobrīd, diemžēl, esam, ja vidēji Eiropā ir 6%, tad šobrīd mūsu situācijā mēs esam uz pusi švakākā pozīcijā. Par mājokļu tirgu. Te ar vairāk tādi kopējie dati par Latviju kopumā. Rīga, protams, ir visaktīvākā. Šeit var redzēt gan darījumu skaitu kopumā, gan arī dzeltenā līnija rāda, cik miljoni eiro ir ieguldīti īpašumu iegādē.
Jā, ja šos datus kādam no reģioniem interesē izpētīt, tad es aicinu paskatīties Latviju mājokļu pārskatu. Tur ir vēl vairāk datu. Es vienkārši izvēlējos tos, kas man likās atzīmēšanas vērti, bet papildinājumu jūs noteikti varat paskatīties mājokļu pārskatā. Jā, un šeit ir savukārt dati arī par visu Latviju. Te droši vien mēs varam fokusēties uz Rīgu, Pierīgu. Rīgā kopumā darījumu skaits ir audzis salīdzinoši 24. gadu pret 23. gadu. Arī darījumu summas ir augušas. Tā vidējā platība, ko cilvēki meklē, ir 35 līdz 60 kvadrātmetru īpašumi. Un lielākoties tie ir divistabu dzīvokļi, kam seko vienistabu dzīvokļi. Pierīgā arī darījumu skaits ir audzis, arī darījumu summas ir pieaugušas salīdzinoši ar 23. gadu. Un tur savukārt mājokļi ir jau plašāki, ja 39 līdz 64. Kas arī liela atšķirība nav, bet tur tomēr iedzīvotājs var iegādāties lielāku platību. Tā darījumu skaits, ko mēs ievērojām, ka pēdējo 3 gadu laikā ir tā aktivitāte bijusi tāda, ka pirmajā gada pusē šie darījumi notiek mazāk, un tad ir tāds uzrāviens otrajā gada pusē. Tas ir attiecināms gan uz 23., gan uz 24. gadu. Šobrīd tas 25. gads rāda, ka acīm redzot dēļ Eiribora šī aktivitāte ir diezgan augsta. Gan arī jūs varētu komentēt, ka iedzīvotāji ir patiešām aktīvi un piesaistā kredītus. Es vēl labi atceros 23. gadā, ka klienti mēģināja izvairīties visiem spēkiem no aizņēmuma no bankām. Viņi aptaujāja krustmātes, tantes, onkuļus, lai tikai nebūtu jāņem bankā kredīts. Ja vien pašiem savi līdzekļi nebija, tad viņi meklēja veidus, kā no citiem cilvēkiem var aizņemties. Par darījumu skaita izmaiņām saistībā ar atkal 24. gadu pret 23. gadu Rīgā pieaugums ir 5%. Praktiski visās jomās, sfērās var teikt, ka pieaugums ir bijis. Vienīgais, kas ir nerenovētās pirmskara laika ēkās, ir neliels kritums manāms, un jaunie projekti, kas pirmreizējā tirgu ir samazinājušies, bet tas arī ir pašsaprotami, jo, kā mēs zinām, mums jaunie projekti šeit nāk, tad ir tāds viļņveidīgs tas reģistrācijas skaits, un pēc Covid sākšanās, un tad, kad būvniecības materiālu cenas pieauga, tad bija lēnāks šis te jauno projektu attīstību temps. Šeit mēs varam paskatīt, kā mums labais krasts ar kreiso krastu ir konkurējis, tā varētu teikt. Kreisajā krastā darījumu skaits ir pieaudzis par 9%, kamēr labajā krastā tie ir 7%. Atkal ņemam vērā, ka tas ir 24. gads pret 23. gadu, un 23. gads Eiribor dēļ bija diezgan tāds lēns darījumu skaita ziņā. Lielākais pieprasījums gan labāk, gan kreisā krastā ir pēc divistabu dzīvokļiem, un darījumu summu izmaiņas arī ir pieaugums kreisā krastā par 5%, labajā krastā par 4%. Vidējās platības varbūt ir nedaudz kritušās, un vidējās kvadrātmetru cenas kreisajā krastā ir nedaudz pieaugusi, un tā ir 1030 eiro kvadrātmetrā, kamēr labajā krastā tā ir pavisam nedaudz samazinājusies un ir 1010 eiro kvadrātmetrā. Jau detalizētāk skatoties par sēriju veidu dzīvokļu vidējām cenām, šeit ir dati arī par pirmo ceturksnī šajā gadā. Te varam redzēt, ka centrā cenas ir pieaugušas. Darījumu skaits šogad, kā jau gada sākumā, vēl nav tik aktīvs kopumā, kā jācer nākamā gada daļa.
Bet salīdzinoši ar 24. gada pirmo ceturksnī varam redzēt pelēkos stabiņus, ka ir krietni vairāk nekā bija gadu vai pat 2 atpakaļ. Un, nu jā, labā krastā, kreisā krastā līdzīgi ir šie te skaitļi. Savukārt, nu, centrā, jā, ir darījuma skaits augstāks. Par dzīvokļu vidējām cenām jaunbūvēs, nu, atkal, jā, mums ir mazliet kritiski jāpieiet šiem te skaitļiem, zinot, ka rezervācijas notiek iepriekš un reģistrēti tiek īpašumi jau ar kaut kādu laika nobīdi. Bet, nu jā, tās vidējās cenas tātad centrā ir 3500 eiro kvadrātmetrā, kreisajā krastā tuvu 3000 un labajā krastā 2800 eiro. Un tās pašas jaunbūves tikai otrreizējā tirgu. Šeit arī varam redzēt, ka centrā ir, nu jā, cena ir stipri zemāka, otrreizējā tirgu tie ir 2600 un ap 2000 apkaimēs. Pagaidām it kā tas pirmais ceturksnis rāda, ka darījuma skaits ir zemāks, bet ir pilnīgi iespējams, ka vienkārši piedāvājums ir mazāks nekā cilvēki varbūt vēlētos. Te var redzēt pagājušā gada aktivitātes jaunajos projektos. Ja mēs analizējam Rīgas centru, Skansti, Meža parku, Ķīpsalu, tad vislielākais darījuma skaits ir Moho projektā bijis, gan Moho parkā, gan Moho gārdenā. Mērks viesturdārs ir labus rezultātus uzrādījis. Grīziņa nams, kas ir Grīziņkalnā, un Place 4, kas ir Marijas 4. Tās ir adreses, kas ir visaktīvākās Rīgas centrā. Nu, Daugavas labais krasts un kreisais krasts arī ir redzams. Tātad vislielākā aktivitāte labajā krastā ir krasta kvartālā, bijusi Silvas namos. Un Daugavas kreisajā krastā tie ir Mārpagalmi un Pīlāģu mājas. Par darījumu jaunajos projektos tai pīrāgā ir redzams sadalījums. Nu, plus mīnus trešdaļa ir pirmreizējais tirgus, trešdaļa ir otrreizējais tirgus, un mazākā trešdaļa ir renovētās ēkas, kas iedalās aptuveni pusi uz pusi, kur ir pirmreizējais un otrreizējais tirgus. Par cenām runājot, jā, centrā jaunbūvēs tās ir augušas salīdzinoši 24. pirmo pusgadu ar iepriekšējā gada pusgadu. Un kas vēl te būtu būtisks, par istabām runājot, nu jā, kā mēs iepriekš arī apspriedām, ka 2 stāvu dzīvokļi ir visvairāk pirktie un visvairāk reģistrētie darījumi. Tā, par darījumu privātmāju segmentā redzam, ka darījumu skaits ir mazliet varbūt sarucis. Kā atceramies, Covid laikā bija ļoti liels pieprasījums pēc privātmājām, un to arī šis grafiks atspoguļo 21. gads, kur visvairāk darījumu ar privātmājām notika. Un darījumu summas ir, kā redzam, it kā tā darījumu skaita ziņā ir daudz maz līdzīgi šie skaitļi, bet darījumu summas 24. gadā ir pieaugušas. Jā, un kas vēl, nu jā, vidēji, protams, Latvijā skatoties tā kopumā iedzīvotāji gribētu iegādāties māju, privātu māju līdz 1500 eiro, taču tādi Pierīgā ir maz piedāvājumu. Un tamdēļ nereti iedzīvotāji izsver vai nu paaugstināt šo te summu, vai arī, kā mēs esam novērojuši, ka iedzīvotāji, kas vēlas varbūt jaunajā projektā iegādāties dzīvokli, viņi saprot, ka par tādu pašu summu viņi var nopirkt privātu māju. Un tad reizēm izšķiras par labu privātu mājai.
Par īres segmentu pavisam īsi, jā, īres segmentu ir grūti monitorēt, jo nav mums tādu datu bāžu, uz ko paļauties. Faktiski tie ir dati no sludinājumiem. Redzam, jā, ka labajā krastā vislielākoties sēriju veida projektos īres dzīvokļi tiek izdoti, mazāk jaunajos projektos. Kreisajā krastā, ja teiksim, salīdzinām labo krastu ar kreiso krastu, kreisajā krastā ir vairāk jauno projektu īres tirgu. Un centrā lielākā daļa ir pirmskara laika projekti, jo vienkārši tāda ir mūsu apbūves īpatnība, ka centrā pirmskara laika mājas ir vairāk. Un arī jaunie projekti centrā ir visvairāk izīrēti. Savukārt apakšējā grafikā mēs redzam dzīvokļu pārdošanas un īres sludinājumu skaitu. Varam redzēt, ka ik pa laikam, kaut kāds ir brīdis, 23. gadā ir sarucis krietni pārdošanas sludinājumu skaits, un tad viņš ir atkal ar dubultu jaudu atjaunojies. Bet plus mīnus varam rēķināt, ka aptuveni trešdaļa ir uz īri, un savukārt pārējie sludinājumi ir uz pārdošanu. Par ilgtermiņa īres mājokļiem varam redzēt, ka aptuveni trešā daļa ir centrā. Labajā krastā ir lielāks īres piedāvājums, un tas sadalījums pa apkaimēm, protams, centra Skansts, Ķīpsela, Mežaparks vislielākais piedāvājums ir neapšaubām pašā centrā. Turpat uz pusi mazāk ir Avotu apkaimē. Par centru mēs uzskatām tātad visu dzelzceļa loku, tas nav tikai apkaime centrs, tas ir dzelzceļa loks plus Skanste, Ķīpsela, Mežaparks. Kreisajā krastā visvairāk ir Imantā, un turpat arī Āgenskalns. Āgenskalnā, kā mēs zinām, ir piedāvājums tik, cik tas ir. Labajā krastā savukārt ir Purciems, Latgales apkaime un Ķengaraks. Diezgan vienlīdz liels piedāvājumu skaits. Par istabu skaitu domājot uz īri, centrā vislielākais skaits ir 2 istabu dzīvokļiem, tad seko 1 istabas un trešajā vietā ir 3 istabu dzīvokļi. Savukārt kreisajā krastā ir praktiski tāda pati tendence, bet labajā krastā ir mazliet atšķirīgi. Tur vairāk uz īri tiek izdoti 1 istabas dzīvokļi, kam seko 2 istabu un 3 istabu. Šeit ir pašas īres cenas vidēji sarēķināts. Centrā, tas, teiksim, jaunais projekts ir, kas mums rāda. Es ciparu neredzu, pardon, jūs droši vien labāk redzat, man ir priekšā screen sharings. Nerenovētie projekti ir stipri lētāki par jaunajiem, neapšaubām. Un kreisajā krastā redzam, ka piemēram, Imantā, kas ir viena no populārākajām vietām, sērija vai 2 istabu dzīvoklis vidēji maksā 320, kamēr centrā nerenovēts pirmskara laika projekts ir 520. Atkal šos ciparus var vēlāk paskatīties tajā pašā mājokļu pārskatā. Kas mums ir aktuāls likumdošanā? Droši vien tās ir 3 būtiskākās lietas, kas šeit ir uzskaitītas. Tātad tā ir mantojuma tiesība reforma, kas varbūt mūsu var būt mazāk atstāja uz mums iespaidu, bet ir droši vien mums vērts zināt un klientiem jāizstāsta, ka pieņemot mantojumu, ir jāsastāda mantojuma saraksts. Agrāk varēja iedzīvotāji paši nosaukt šīs mantas vērtību, tad tagad tas notiek caur zvērnāties izpildītāju, kur tiek pieaicināts certificēts vērtētājs, kas nosaka nekustamā īpašums. Ja tur nekustamais īpašums ir jāvērtē, tad tas notiek tādā veidā. Savukārt ļoti būtisks faktors, kas mūs visus ietekmē, ir nekustamā īpašuma pārdošanas gadījumā kapitāla pieauguma nodoklis, jo agrāk mums tas bija 20% apmērā rēķināms, tad no šī gada tie ir 25,5%, kas ir diezgan skarbi. Redzēsim, kā tas atstās iespaidu uz darījumu veikšanu. Pagaidām, cilvēki
vēl var paspēt noreģistrēt šo darījumu līdz 1. jūnijam, iesniedzot deklarāciju, ka darījums ir iesākts it kā 24. gadā, un tad piemērot 20% apmēru. Nu, jā, tā pati lielākā aktivitāte saistībā ar bankām ir pārkreditēšanas likumu ietveros. Praktiski jau tas stājās spēkā no 24. gada, bet dēļ tām kompensācijām faktiski mēs redzam, ka šī pārkreditēšanās ir sākusies no šī gada. Gan jau, ka jūs praksē arī esat piedzīvojuši, ka bankas nespēja atbildēt saulēcīgi uz pieprasījumiem, gan kreditēšanas, gan arī konta atvēršanas. Un mums ir jāgaida garās rindās, jo viena no sadaļām, kas bankai ir jāveic, ir šī pārkreditēšana. Par Viļņu. Te nu gan es aicināšu piesaistīties tos, kas ir Viļņā bijuši. Varbūt mums kāds jautājums, es aši izskriešu cauri. Jā, kolēģi. Tie, kas mums pievienojās Lanijas delegācijai Viļņā, lūgums arī iesaistīties, atskatīties, padiskutēt, kā tad izskatās Rīgas pilsētas tirgus, nekustamo īpašumu tirgus salīdzinājumā ar šo te Viļņas tirgu, un ir atziņas, un ir iedvesmojošas atziņas kolēģiem, kā es labi arī dzirdēju, un kā mēs sapratām. Tā kā, jā. Redz, Mārim ir jautājums, vai jums arī liekas, ka šīs gads ir tāds mazliet veidojas burbulis, un nākamais gads varētu būt stipri sliktāks? Nu, man šķiet, ka mums nav burbulis vēl paskatoties uz Viļņas jauno projektu cenām un to, kā viņiem, cik aktīvs ir nekustamo īpašumu tirgus. Man šķiet, mums līdz burbulim ir stipri tālu. Turklāt arī pavērojot to, kā mūsu iedzīvotāji, cik čakli veido šos te uzkrājumus, nu nav īsti pamat, un cik mums lēzeni tomēr iet kreditēšana uz augšu. Manuprāt, līdz burbulim mums vēl ir stipri tālu. Es šo pašu ķecerīgo jautājumu uzjautāju Viļņā asociācijas starptautisko sakaru vadītājam. Viņš tā sacīja, ka viņš redz to Lietuvas tirgu vairāk bāzēt uz lokālo pircēju. Līdz ar to viņš pat Viļņā, neskatoties uz to, ka ir tās cenas tiešām fantastisks, var teikt, pat viņi neredz, ka pie viņiem varētu veidoties burbulis. Nu, ja es varbūt ieskicēšu to savu redzējumu par Viļņu. Mēs apmeklējām vēstniecību, bijām Lietuvas nekustamo īpašumu darījuma asociācijā un tikāmies ar vairākiem attīstītājiem, tostarp mums pazīstamo Hanner, Inreālu un JIT Lietuvas departamentu. Nu, tās pirmās atziņas ir droši vien tādas, ko arī asociācijā mums apliecināja, ka lietuvieši meklē iespējas. Viņi ir tādi darbīgi un viņi pat brauc uz Rīgu un skatās, jo mums šeit ir tirgus salīdzinoši lētāks. Viņi ieguldās šeit un īres maksas mums varbūt ir nedaudz zemākas, bet ienesīgums līdz ar to sanāk augstāks, jo vienkārši mums pārdošanas cenas ir krietni zemākas. Un kas mani pārsteidza, ka jaunos projektus viņi pārdod ar pelēko apdari. Un tās cenas, iztēloties, ka tāds JIT projekts, pie viņiem maksā vidēja 4000 eiro kvadrātmetrā. Ne jau centrā, tā ir tāda mikrorajons, tā varētu teikt, kāda apkaime. Autostāvvietu cenas ir plus mīnus līdzīgas mūsējām ap 15 līdz 28 tūkstošiem eiro. Un mēs apskatījām arī prēmijum klases objektu, kur cenas arī ar pelēko apdari ir no 6000 līdz 7500 eiro kvadrātmetrā. Un savukārt autostāvvietas cenas ir 65 līdz 70 tūkstoši. Nu, tas liekas, jā, priekš tāda Rīgas tirgus cilvēka liekas vienkārši kosmos. Ienesīgums viņiem ir vidēji 4 līdz 5%. Īres maksas ir augstākas kā šeit. Un bijām vienā tādā paraugu dzīvoklī, kas bija jau ar pilnu apdaru un apmēbelēts.
Tātad 2 istabas rēķiniet 41 kvadrātmetrs maksāja 200 000. Un īres maksu, par īres maksu jau var runāt 700 līdz 800 eiro mēnesī. Tā kā tāda, pie 5000 var teikt, ka ir ar apdari īpašumu. Kas vēl, kas vēl būtu par Lietuvu izstāstāms? Bankas procenti viņiem stipri līdzīgi mūsējiem, vidē ir ap 1,5. Bija projekti, kuri tiek kreditēti arī 0,99%. Pirmā iemaksa viņiem arī ir līdzīga kā mums no 15 līdz, droši vien arī tajā kategorijā, kur ir jaunie projekti, tur ir mazāka un sērija veids dzīvokļiem ir augstāka pirmā iemaksa. Viņiem atšķirībā no mums kapitāla pieauguma nodoklis ir 15% apmērā, savukārt, tur mēs esam priekšā, uzņēmuma ienākuma nodoklis viņiem ir 16%, savukārt viņiem nav tāda iespēja kā mums Latvijā, ka peļņu var atstāt uzņēmumā. Teiksim, ja kāds, kas starp citu arī interesanti, attīstītājs stāstīja, ka viņiem ir daļa pircēju, kas nopērk vairākus īpašumus viņu būvētajās mājās. Un viņi tātad pabeidz apdari un pārdod jau tālāk gala patērētājiem. Jo arī viņiem tā ir problēma, ka cilvēks, kas iegādājas īpašumu, teiksim, ar bankas kredītu, viņiem, protams, jātaisa ir nākotnes vērtējums, un ir daļa iedzīvotāju, kas negrib ar to krāmēties, viņi grib uzreiz iegādāties gatavu ar pilnu apdari. Tad tā ir auditorija, kas darbojās ar šiem te dzīvokļiem ar pilnu apdari. Vēl kas bija interesanti, ja, teiksim, Latvijā mēs nevaram par nekustamo īpašumu ne centu pieņemt skaidrā naudā, tad pie viņiem ir līdz 5000, bet tas bija attiecināms ne tikai uz nekustamo īpašumu, uz jebkuru sfēru, kas 5000 ietvaros, viņi var skaidrā naudā norēķinus veikt. Par nekustamā īpašuma nodokli, viņiem tāds nav līdz īpašuma kadastrālai vērtībai 140 000. Un kadastrālās vērtības viņi lēs, ka ir aptuveni 2 reizes zemākas nekā tirgus cenas. Kas vēl, par sēriju mājām apkaimēs, tur cenas ir par padomju stāvokli 1500 eiro kvadrātmetrā. Mēs teiksim, rēķinām parasti, kur ciemā tur dzīvoklis, kas ir kā kopš mājas dzimšanas, tur mums ir 800 vidēji, 850 eiro kvadrātmetrā. Un savukārt tāds, kur jau ir, kur ir remonts veikts, tas jau ir ap 2500 eiro. Kas vēl jaunajos projektos par autostāvvietām runājām, pilsētas doma cenšas izspiest auto no pilsētas centra. Un autostāvvietu skaits attīstītājiem ir saistoši pēc zonējuma, līdzīgi kā mums ir tur, kur ir 100% jānodrošina, respektīvi viens dzīvoklis, viena autostāvvieta, ir vietas, kur ir 75% jābūt. Un tad mēs ievērojām, ka viņi ļoti, varētu teikt, rokās zemē, ja viņiem ir daudzi pazemes stāvi, kur ir gan šīs te autostāvvietas, gan pamatā, protams, autostāvvietas. Man vienkārši nāk paralēli prātā mūsu mākslas muzejs, ko arī projektēja lietuvieši. Viņiem vienīgajiem bija tas redzējums, ka mākslas muzeju vajag attīstīt nevis tajās telpās, ko tā māja sevī ietver, bet viņi ierakās zemē un izveidoja tur papildus platības, kas mākslas muzejam bija ļoti vajadzīgi. Kas vēl, šeit ir viens no JIT projektiem, redzams bildē, kur ir vairākās kārtās projekti attīstīti. Dažas mājas, viņi stāstīja, viņi ir pārdevuši par kādam, kas izīrēs tālāk pensiju fondam. Praktiski, lielākā daļa, ap 80% tiek rezervētas vēl mājas būvniecības stadijā.
Un, ja teiksim, nu, kā tie attīstītāji stāstīja vēl pāris gadus atpakaļ, nu, varēja just, ka ir tāds pircēju tirgus, tad nu, teiksim, pircējs pievilināja ar dažādiem bonusiem, tur bezmaksas mantu novietnēm, autostāvvietām, nu, līdzīgi kā pie mums. Tad, kā asociācija arī mums sacīja, ka šobrīd tas tirgus ir izlīdzinājies un nu, nav vairs tā situācija, ka tev tas pircējs būtu jāuzpērk ar kaut kādiem labumiem. Pamatā viņu tas pircējs ir vietējais lietuvietis, bet, kā stāstīja vēstniecībā, ļoti daudz nāk pie viņiem arī Baltkrievi un Ukraiņi. Tas nav tā kā simtos mājsaimniecību, bet nu jau tūkstošos, un arī viņi nes šo te pienesumu naudas izteiksmē un ekonomikai. Tad vēl tāda lieta, viņiem nesen stājies spēkā jauns likums, kas paredz, ka pirms īpašums tiek pārdots, ir jābūt 100% pabeigtiem papīra darbiem, tā saucamajiem, nu tātad jābūt visam nodotam eksploatācijā un uzmērītam tā tālāk, un apdare var būt 85% apmērā. Un kas man šķita interesanti, ka viņiem ir par pienākumu attīstītājiem uzlikts, ka viņiem ir jāsakārto labi iekārto apkārtne ap šiem jaunajiem projektiem. Par reģistrācijām zemes grāmatā es uzdevu jautājumu attīstītāju pārstāvē. Viņi ilgi brīnījās, kas tas par jautājumu par valsts nodevām. Respektīvi, viņiem nav tādas jāmaksā, viņiem ir kaut kas līdzīgs kancelējas nodevai, kur atkarībā no tā, cik ātri tu gribi, lai reģistrētu tavas īpašuma tiesības, ir jāmaksā vai nu 30 vai 50 eiro. Savukārt viņiem notārs ir stipri dārgāks, par notāru pakalpojumiem jāmaksā 0,45% no pirkuma summas. Nu jā, un vēl interesantā lieta, teiksim, mums Latvijā tādā ziņā tirgus ir vairāk sakārtots, mums ir starpnieku reģistrs, kurā jāreģistrējas, viņiem tāda nav. Viņu aģenti dēļ AML prasībām reģistrējas tikai vidā, viņu valsts ieņēmuma dienestā. Un viņu gadījumā viņiem jāanketē tikai viena darījuma puse, tā, ar kur viņiem ir noslēgts līgums. Tātad, ja viņi ir noslēguši līgumu ar pārdevēju, tad viņiem šī anketa ir jābūt tikai no pārdevēja puses. Lietuvā galvenokārt viņi strādā ar ekskluzīviem līgumiem. Kā sarunā atklājās, ka aģents uzzina, ka īpašnieks jau ar kādu strādā, viņiem pat nav interese tur iesaistīties un savu enerģiju un laiku tērēt. Taču viņu aģentu komisija krietni mazāk nekā mums te Latvijā, un tie ir 2 līdz 3%. Reizēm viņš teica, kāds varbūt paprasa 4 vai 5, bet tikpat labi ir arī tādi gadījumi, kad strādā par 1%. Bet tā lielā lieta, ko mums vajadzētu droši vien mācīties vai kaut kā iedzīvināt dzīvē, ir tas, ka viņiem 70 līdz 80% darījumi iet caur aģentiem. Protams, tā nav tāda statistika, kas ir par precīziem skaitļiem, tās ir aplēses, bet vienalga, ja mēs te kā reiz runājām un apspriedām, ka Latvijā tie ir aptuveni 20%, kas notiek ar aģentu starpniecību, tad lēšiem tas ir reiz 4. Uz tā rēķina droši vien viņi var tās komisijas zemākas klientiem prasīt. Tā kā es labprāt sadzirdētu vēl kādu, kas piedalījās braucienā, un varbūt vēl kādu iespaidu var izstāstīt. Lielas paldies, Elīna, par prezentāciju un par atskatu uz Viļņu. Es zinu, mums Valentīna ir pievienojusies, iespējams, Valentīnai ir arī kas sakāms. Jā, labdien visiem! Es pilnīgi nav ko piebilst Elīnai, tik laba prezentācija, pārskatām bija sagatavota pa visām tēmām. Vienīgais varbūt tās manas sajūtas, ko es varu nodot, ka viņiem kvalitāte ir zemāka un cenas augstākas attiecībā uz nekustamajiem īpašumiem. Un man radās iespējas, viņi ir tādi pozitīvāki. Visos aspektos varēja to just. Gan pircēji pēc savas uzvedības, kad viņi ļoti aktīvi paši tajā savā tirgu piedalās un pērk tos mājokļus, gan arī attīstītāji, kas teica, ka projekti ievelkās 2 reizes ilgāk nekā viņi bija plānojuši, bet viņi to pasniedz tādā pozitīvā gaisotnē.
Nu, piemēram, vai cik labi, ka projekts ievilkās, mums tagad tur 1500 € dārgāka cena kvadrātmetrā. Tas likās, ka viņi spēja būt tad vidēji pozitīvāki nekā mēs varbūt uz savām lietām skatāmies un meklējam, kas mums ir slikti vai dārgi. Viņi tā kā vairāk lepojās ar to, kas viņiem ir, un spēja pat tādas nevisai lietas, ar ko lepoties, pasniegt viņas kā kaut ko unikālu. Jo es zinu, mums ir labāki projekti, pieņemsim, skaistāki nekā viņiem, un mēs tur meklējam mīnusiņus, bet viņi visu noprezentē tā skaisti un ar lepnumu. Un tiešām tas kaut kā visā tajā viļņā bija jūtams caurmērā. Nu tā. Bija iedvesmojoši. Katrā ziņā bija iedvesmojoši un pozitīvi. Ir tādas lietas, ko mēs varam paņemt no viņiem. Un mēs arī ar saviem kolēģiem runājām, ka noteikti mums saviem klientiem visiem ir jāliek šis viņu piemērs un rīcība, kā mācīties. Un pašiem ir jāveido šis savs tirgus un jāaudzina savi klienti, veikt tās investīcijas, nebaidīties un necerēt uz kādiem citiem kaimiņiem, kas tagad kaut ko mums te attīstīs pie mums Latvijā. Un tā. Un vēl gribēju piebilst, ka viņiem pārsvarā aģenti strādā otrreizējā tirgu, ka jaunie projekti un attīstītāji arī nesadarbojas ar aģentiem. Tas bija nosacīti pozitīva ziņa. Tā. Tur bija komentārs, viņi teica, jā, tu vari vest savu klientu, mēs tev tur 1% samaksāsim. Bet tā, lai ļautu kādam aģentam promotēt un tirgot, tas gan jā, viņiem tur nav. Jā. Tā kā vispār, tā kā šajā ziņā pat mums ir labāka situācija, jo mums ir atsevišķi attīstītāji, kas nesadarbojas, bet ir arī tādi, kas sadarbojās tomēr. Tā. Nu jā, man ir sajūta pēc tā visā, ka mūsu pircējs te vairāk gaida pastardienu, jā, un teiksim, arī es esmu strādājusi ar leišu pircējiem, un es redzu, kā viņi izvēlas objektus. Mūsu vietējais pircējs skatās katru skrambiņu, katru plaisiņu uzskaita. Tas ļoti tik skrupulos, un beig galā viņš nenopērk, jo tur ir viena skrambiņa, varbūt vairāk nekā viņš ir iztēlojies, kādam tam īpašumam vajadzētu būt. Lietuvieši absolūti skatās uz lielās līnijās. Viņš atnāk, vieta der, īpašums patīk, kāds ir foršs pa logu, ņemu. Pārējo viņš tiek galā pats. Un varbūt tas ir tas fenomens, ka viņiem jau pat jaunie projekti ir ar pelēko apdari. Pamatā. Ne viņš pērk jau apzinoties, ka viņam pašam būs jātiek galā. Tieši tā. Viņi tādi ir, ar lielāku to riska apetīti. Viņi pat meklē tās iespējas. Viņi labprāt iegulda ne ideālos projektos, ne ideālās vietās ar domu, ka viņi paši var to izdarīt un pielikt to vērtību, vai ne tiem īpašumiem. Jā, jo mēs arī redzējām, tur tādās industriālās vietās ir izveidoti mājokļi. Jā, bet viņi nekaunās no tā. Viņi ir atstājuši tos režģus no tiem iepriekšējiem būvobjektiem, kas mums varbūt saistās ar tādu kaut kādu neforšā pagātni, vai ne, mums noslaucīt to vajadzētu. Jā. Viņi to tieši izceļ. Viņi apaudzē un tādā veidā to vidi nepārveido no pilnīgas nulles, bet sadzīvo ar to, kāds ir tas objekts. Jā, tieši tā. Un viņiem arī, es skatījos tavā prezentācijā, bija interesanti iezīmēts, ka palielinās šis viena cilvēka maisaimniecību skaits, ko arī viņi minēja, ka viņiem tāds diezgan liels pieplūdums ar cilvēkiem, kur, pieņemsim, jauna sieviete ar sunīti pērk dzīvokli, vai jauns vīrietis viens pats pērk dzīvokli. Tādu, teiksim, līdz 200,000 tādus pirkumus izdara pat nevis ģimenes, bet individuāli cilvēki. Jā, tā ir laikam visas rietumu sabiedrības tendence. Jā. Tā. Kas vēl? Sandra, tev iespaidi bija? Kurš mums vēl teikt no? Sandru, kāda tev ir iespaidi pēc Lietuvas brauciena? Paldies. Es jau jums pilnīgi piekrītu, ka absolūti iedvesmojoši un tā viņu mērķtiecība, neatlaidība, pozitīvisms, attieksme pret saviem projektiem
Tas, kā viss notiek, tirgus ir aktīvs. Un, nu, tas, kas mani pārsteidz visvairāk, es tajā visā, protams, nozarē neesmu iekšā, bet tas, ka IT projekts identiski smārpagalmi, nu, līdzīgi projekti, salīdzinām projekti, Viļņā, arī tas nav centrs, maksā ar pilnu apdarbu, ja mēs pierēķinām tur 3, 8, 4 tūkstoši kvadrātmetrā pār 4,5, 5, tad pie mums tie ir 2,5 ar pilnu apdarbu, nu, kas ir 2 reizes mazāk. Nu, tad kā, ja nu, tieši blakus, nu labi saprast, tur cenu korekcijas 20-30% robežās, bet vienotais Baltijas tā kā tirgus salīdzināms ekonomikas kaut kādā ziņā un viss ģeopolitiskais stāvoklis un tā pašā laikā tādas atšķirības. Tas nozīmē, ka tā ir pozitīva ziņa. Tā ir pozitīva ziņa mūsu klientiem. Droši stāstams, cenas zemākas nekļūs. Inflācija mums jau tagad atkal ir augšā un 3,9% pēdējie dati. Tāpēc klientiem droši stāstam, kad ir izaugsme gaidāma. Pēdējais brīdis noteikti atkal ir pirkt jaunos projektus visdrīzāk, jo zemāk mēs nekur nebūsim. Nu tā, es domāju, ka ir tāds mazais starta šāviens, un arī tas, ko Pēters Strautiņš tikko bija ierakstījis X vakar vai aizvakar, ka rindas pie kredīta speciālistiem šobrīd bankā ir milzīgas, un darba apjomi dēļ kredītu pieprasījumiem tikai palielinās. Tas ir arī tas, ko tu, Elīna, teici, jā, kad ir refinansēšanās, bet ne tik daudz tā refinansēšanās, tā esot tikai 4%, šobrīd pirms tam bija 1% pirms likuma jaunā, bet tieši dēļ pieprasījuma mājokļu kredītiem. Tā kā labas ziņas kopumā. Jā, jo tu tiešām var just, ka bankas strēkst. Ja agrāk 3 darba dienās tu varēji rēķināties, ka būs jau izskatīts, vismaz konceptuāli atbildi dot, tad tagad reizēm te pāris nedēļas jāgaida. Tā ir. Mums ir daži jautājumi. Vai visi var pirkt nekustamā īpašumu, arī Krievijas un Baltkrievijas pilsoņi? Kā ir ar uzturēšanās atļaujām Lietuvā? Par Baltkrievijas pilsoņiem, kā mums bija? Varbūt kāds piefiksēja. Viņiem uzturēšanās atļaujas izsniedza. Cerēs, viņi stāstīja, ka diezgan pat aktīvi, viņi ļoti atvērti. Par to, vai tagad var pirkt, es sapratu laikam, ka var. Nu, viņi vismaz neko neteica, ka nevar. Bet tur jāņem vērā, ka mums ir nedaudz atšķirīga situācija ar lietuviešiem. Viņiem arī pro-ukrainiskas aktivitātes pilsētā var daudz, daudz vairāk manīt nekā pie mums, jo viņiem procentuālais sastāvs lietuvieši pret krieviem ir kad 4-5 reizes zemāks nekā pie mums, tiek tikai kādi 10%. Līdz ar to viņi noteikti neizjūt tādu lielu apdraudējumu un tik ļoti nefokusējas uz kādiem aizliegumiem. Jā, jo viņi tieši teica, ka Ukraiņi un Baltkrievi ir tie, kas šobrīd viņu tirgu Aktīvi. parādās. Jā. Kas ļoti aktīvi iebrauc, viņi arī viņus uzņem, kas ir tie high-tech darbinieki, viņiem ļoti daudz no Baltkrievijas ir pārbraukuši. To varēja just, viņiem arī faktiski ļoti arī tāda eiropeiska tā vīzija, kas noteikti arī silda nekustamo īpašumu tirgu, jo tur daudz ir uzņēmumi, kas ir pārvākušies, kas, protams, arī iedod darba vietas un arī to cilvēku skaitu, kas tajā pilsētā uzturās. Jo tas viņu mērķis ir dabūt vispirms cilvēku pie sevis, un viņš ņem līdzi savu uzņēmumu. Jā. Un to tendenci viņi, diemžēl, ir ātrāk par mums noķēruši, ka viņi ļoti aicinoši un ļoti atvērti, es saprotu, jau krietnu laiku pirms mums uzsāka tajā virzienā strādāt. Par algām, jā, par Igaunijas iedzīvotājiem, droši vien bija domāts vēl Lietuvas, ja reiz mums tāda tēma. Es paskatījos, ka mums tā algu atšķirība, vidējās algas atšķirība ir ap 11%. Ja mēs bruto algas rēķinām, tad ir kaut kādi 15 līdz 20% ietveros tā starpība. Tā kā alga it kā ir augstāka viņiem, bet vienlaikus turam prātā, ka tā nekustamā īpašuma cenas atšķirība nav par 11% augstāk. Tur ir jau, var teikt, kārtām. Ja, jo mēs te runājam par īpašumiem, kas ir jau ar pilnu apdari. Viņiem vēl jārēķina tur savus 600 līdz 1000 eiro klāt par kvadrātmetru. Kā jā. Vēl bija interesanti, kad mums nozare
ir sakārtotāka nekā viņiem, jo, teiksim, AML likumu viņi pieņēma tagad janvārī, tikai tad ir kaut kādas lietas, to pašu nekustamā īpašuma nodokli viņi tagad pārskata un grib tā kā ņemt no mums tieši piemēru. Vēl kaut kādas lietas viņa minēja, arī būvniecības procesi tur nebūtu nav, nu, tik sakārtoti, kā varbūt mums parasti no malas stāsta. Un arī tur viņiem lielas reformas tagad ir priekšā, un pie tā visa viņi tā kā strādā. Līdz ar to man palika tā sajūta, ka mēs esam tā kā diezgan pamatīgāk sakārtojuši varbūt tos savus procesus, un tagad atliek tikai noķert viņus visos citos jautājumos. Gan pie investīciju piesaistes, gan pie cenas pašas jau izaugs, un galvenais, ka mums pašiem jābūt aktīviem. Jā, un paturpinot domu, viens attīstītāju pārstāve Ieva mums sacīja, ka šī brīža Viļņas dome dara visu iespējamo, lai būvniecības saskaņošana būtu sarežģītāka. Respektīvi, ja agrāk bija vieglāk izbīdīt cauri projektu, tad šodien viņiem, diemžēl, viss tas process atkrīt drusciņu uz atpakaļ un ir laikietilpīgāks. Tā kā līdz šim mums arī prātā ir palicis, ka mums te viss grūti un tā birokrātija un laiks un tā tālāk, tas nav tik melns, kā mēs te mēdzam uz vietas mālēt. Lūk, varbūt to kādam kāds jautājums. Inga varbūt var pievienoties ar saviem komentāriem. Ingu. Tā. Ok, varbūt pēc brītiņa. Aleksejs vēl ir laikam, vai ne? Aleksejs ir mums no Viļņas brauciena. Nu, labdien! Man bija interesanti, tāpēc, ka Lietuva nodokļi mazāk, nodevas par nekustamiem īpašumiem mazāk, un benzīnas arī lētāk, bet nekustamie īpašumi dārgāk. Un kārtām tiešām tas pārsteigums laikam elpa aizraujās tā, ka nevis kaut kādi daži procenti, bet kārtām vairāk. Nu, tā. Jā, tas bija vislielākais jautājums, laikam, ar ko es braucu uz Viļņu, saprast, kur slēpjas tas fenomens, kas tur tik ļoti labāks. Un tad tas secinājums, ka pats īpašums kā tāds mums ir labāks un kvalitatīvāks, un mēs vispār esam tādi, nezinu, izlutinātāki kaut kur savā ziņā. Mums tas kvalitātes standarts tomēr mazliet ir augstāks nekā lietuviešiem. Bet laikam tā galvenā atziņa, ka tiešām ka viņi paši ir nedaudz ātrāki reakcijā kaut kādā. Es esmu tā kā mazliet pārliecināta, ka arī mūsu pircējs kādā brīdī atmodīsies un arī paliks tikpat aktīvs kā lietuvietis, bet tas lietuvietis šajā reakcijas ziņā tikai mazliet mums priekšā visu laiku. Galvenais nenokavēt, ka viņi mums te visu neizpērk, un lai nav tā, ka mums tās cenas sāks celties, un mēs kā latvieši dabūsim pirkt jau par tām lielajām cenām pēc tam visu paši. Mums kaut kā jāizkustina tie noguldījumi, tie 12 miljārdi. Jā, vai ne? Jāuztaisa kaut kāda PR kampaņa, ka pērciet. Jā, tas, manuprāt, no manas puses būtu viss. Varbūt vēl kādam kāds jautājums. Jā, kolēģi, droši par Viļņu. Mums ir veseli 14 delegācijas sastāv cilvēki, kas ir Viļņas zinātāji tirgus. Ok, labi. Jautājumu vairāk nav, komentāru nav. Liels paldies, Elīnai, liels paldies Valentīnai par iesaisti, Aleksejam. Tiekamies nākamnedēļ piekdien atkal nākamajā webinārā. Un piereģistrējieties pārgājienam nākamnedēļ sestdien. Sestdien Lanīdas delegācija dodas pārgājienā pa Līgatnes dabas takām. Tā kā sekojiet līdzi informācijai, lasiet, zvaniet, jautājiet, ja kāds kaut ko ir palaidis garām. Jaukas brīvdienas un novēl mums sauli, nevis lietu un sniegu. Paldies! Tā! Tā!